Kāds jau te teica, ka jūs dzirdēsiet rakstvietas un dažādas teicienus ne tikai vienu reizi. Because each of us worked on our own teaching separately. Jo mēs katrs atsevišķi gatavojām savu runājamo. Anytime the Lord repeats something, un ja tas kungs grib, lai kaut kas tiktu atkārtots, when he says it more than once, un ja viņš saka to vairāk kā vienu reizi, he's trying to get your attention, viņš mēģina pievērst tavu uzmanību, and he's also saying, I really mean this. Un viņš saka, es tiešām gribu, lai tu šai lietai pievērs uzmanību. He wants to be sure we understand the message. Un viņš grib būt pārliecināts, ka mēs saprotam šo vēsti. Once we have repented of our sins, Tad, kad mēs atgriezāmies no grēkiem, we receive forgiveness and cleansing. Mēs pieņēmām piedošanu un attīrīšanos. 1 John 1:9 tells us, 1. Jāņa vēstule, 1. Nodaļa 9. Pants saka, when we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kad mēs atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir taisnīgs un viņš piedod mūsu grēkus. What God has forgiven, he chooses to forget. To, ko Dievs ir izvēlējies aizmirst, viņš izvēlas arī vispār aizmirst. It is amazing to me to hear him speak so tenderly and gently to me when he knows all my weaknesses. Priekš manis tas ir interesanti dzirdēt, ka viņš runā tik maigus vārdus, tad, kad es esmu grēkā vai sagrēkojusies, vājumā. He has taken my sins and given me his righteousness. Viņš ir paņēmis nost manus grēkus un iedevis savu taisnību. That's really a good exchange. Un tas tiešām, tā ir tiešām ļoti laba apmaiņa. 2 Corinthians 5:21. Otrā vēstule Korintiešiem 5. Nodaļa 21. Pants saka. God made Christ who never sinned. Dievs ņēma Kristu, kurš nekad nebija grēkojis. To be the offering for our sin. Lai viņš būtu upuris mūsu grēkiem. So that we could become righteousness in him. Lai mēs varētu kļūt par viņa taisnību. And even though he sees our sin, pat ja viņš redz mūsu grēkus, he calls us dearest. Viņš mūs sauc par dārgajiem. Yes, you are my darling. Jā, tu esi mans dārgums. If this were not the word of God, ja tas nav Dieva vārds, it would be too good to be true. Tad tas būtu pārāk labi, lai būtu patiesība. Jesus' love will help us flourish and even grow. Dievs mīl mūs, viņam patīk, ka mēs plaukstam un augam. During times of difficulty. Pat tad, kad mēs ejam cauri grūtībām. We often cannot see what's going on. Mēs bieži vien nevaram redzēt to, kas notiek. We don't see the growth that's taking place. Mēs neredzam pat to, ka mēs pieaugam. But he knows the end result. Bet viņš zina gala rezultātu. The most difficult time of my life I've shared with you before. Es tev agrāk esmu dalījusies par grūtāko periodu savā dzīvē. But I think I'm supposed to mention it again. Bet man šķiet, ka tas man ir jādara atkal. As a small child, kā mazs bērns, I was sexually assaulted. Man izmantoja seksuāli. I was told that literally word for word, we do not discuss these things. Man bija vārds pa vārdam ieskaidrots, ka par to es nedrīkst runāt. So that left me alone to try to figure all this out by myself. Un es tiku atstāts tā kā malā viena pati, lai es tiek galā ar šīm problēmām. And no child is equipped to do that. Un nevienam bērnam tas patiesībā nav jādara. It left a void in my heart and in my life. Tas ievainoja manu sirdi, manu dzīvi. And this drew further abuse. Un tas arī veicināja, ka mani izmantoja arī tālāk. And it was decades before I began to break free. Un pagāja desmitiem gadu, kamēr es paliku brīvi no tā. I could not see any goodness in me. Es nevaru ieraudzīt, ka manī būtu kaut kas labs. Just like the maiden cannot in our story. Tāpat kā šī jaunā šajā sākumā augstajā dziesmā. She sees only the difficulties in her life. Viņa vienīgais, ko viņa redz, tās ir grūtības viņas dzīvē. I don't know that I can tell you why God let that happen. Es nevaru jums pateikt, kāpēc Dievs lika, lai viss tas notiek manā dzīvē. But I can tell you one result from it. Bet es varu pateikt kādu rezultātu, kas no tā viss ir iznācis. The one who has suffered much. Tas, kas ir daudz cietis. Deeply loves the one who has rescued her. Patiesi no sirds mīl to, kas viņu ir izglābis. I want to tell you that whatever you're going through. Es varu pateikt, lai vienalga, kam tu ej cauri. God redeems and restores. Dievs var atbrīvot un atjaunot. Romans 5:5 tells us. Romiešu vēstule 5. Nodaļa 5. Pants saka mums. There's hope. Ka ir cerība.
And hope does not disappoint us. Un cerība nepamet mūs kaunā. Because God has poured out his love into our hearts. Jo Dievs ir izlējis savu mīlestību mūsu sirdīs. By the Holy Spirit who caur svēto garu, kurš ir mūsos. It's a process. Tas ir process. Just like the maiden is going through a process in the Song of Songs. Tāpat kā šī augstajā dziesmā šī jaunavie cauri procesam. In the first few verses of chapter 4. Un pirmajos pantos 4. Nodaļā. The king is preparing the maiden for the trial that he knows is coming. Viņš sagatavo šo jaunam tiem pārbaudījumiem, kuriem viņš zina, ka tie nāks. Our Abba is the one who calls us beautiful. Un viņš ir tas, kas sauc viņus par skaistu. Even when we are the most aware of our weaknesses. Kaut gan viņi ir pārliecināti par savām vājībām. We are completely loved even in our immaturity. Mēs tiekam pilnībā mīlēti no Dieva, pat ja mēs neesam pieauguši. His love breaks the power of the sin that he has forgiven and canceled. Viņa mīlestība salauž jebkādu grēku, kas ir viņa mīlestība atcelts. He knows the desire of our heart to be fully his. Viņš zina, ka mēs savā sirdī vēlamies pilnībā piederēt viņam. Even when we're unable to accomplish that. Pat ja mēs to nespējam līdz galam izdarīt paši. At least not yet. Varbūt, ka ne vēl šobrīd mēs to nevaram. His love accomplishes in us what we're unable to do for ourselves. Viņa mīlestība pabeidz mūsos to, ko mēs nevaram izdarīt paši. 1 Peter 4:8 tells us. 1. Pētera vēstule 4:8 saka. Love covers the multitude of sins. Kad mīlestība apklāj veselu daudzumu grēku. In the first 5 verses of chapter 4. 4. Nodaļas pirmie 5 panti. The king mentions 8 virtues that he sees in the maiden. Viņš runā par tām iezīmēm, ko viņš redz šajā jaunavā. And we know that 8 is the number of new beginnings. Un mēs zinām, ka 8 kā cipars nozīmē, ka tas ir jauns sākums. So he's talking about what he's going to do new in her life even though she can't see. Tātad viņš stāsta par to, ko viņš darīs jaunu viņas dzīvē, pat tad, ja viņa to pati neredz. He is calling forth her maturity, what she's going to be at the end. Viņš jau šobrīd runā par viņas pieaugšanu, kas būs tikai pašā galā. Paul says in Romans 4:17. Pāvils Romiešu vēstulē 4:17 saka. Abraham is our father in the sight of God in whom he believed. Un Abrahāms mūsu tēvs Dieva acīs. The God, viņš ticēja. The God who gives life to the dead and calls into being things that are not. Dievs, kurš dod dzīvību mirušām lietām un sauc esamībā lietas, kuras vēl nav, kuras neeksistē. And this is what the king consistently does in the Song of Songs. Un šajā augstajā dziesmā ķēniņš to arī dara, viņš runā lietas, kuras vēl nav. He continues to speak sweetly to her. Viņš turpina runāt maigus vārdus viņai. He continues to tell her the good things that he sees hidden in her. Viņš runā par tām labajām lietām, kas ir vēl apslēptas viņā. Our God calls out the gold in us. He calls out the gold in us. Viņš runā par to zeltu, kas ir aprakts mūsos. And that gold is his spirit, it's his glory that he has placed in us. Un tas zelts ir tas svētais gars, ko viņš ir ielicis mūsos. You remember he called Gideon a man of valor. Ja jūs atceraties Gideonu, Dievs aicināja Gideonu. And when that was spoken to Gideon, he was hiding in a wine press. Tad, kad Dievs runāja uz Gideonu, tad Gideons tajā mirklī slēpās vīnspiedē. He was threshing out grain. Viņš tajā vīnspiedē mēģināja apstrādāt graudus. Have you ever thought it odd that he was threshing grain in a wine press? Bet tas neliekas dīvaini, ka viņš cenšas apstrādāt graudus vīnspiedē. He didn't expect them to find him there. Viņš nebija gaidījis, ka viņu kāds tur atradīs. But God knew where he was. Bet Dievs zināja, ka viņš ir tur. God knows where you are. Un Dievs zina, kur tu esi. And he's going to pursue you and find you. Un viņš tev sakos un tev atradīs. And that's good news. Un tā ir labā ziņa. He is calling you royalty even now. Viņš tev aicina savā karaliskumā pat šobrīd. Because in his plan we are a kingdom of priests. Jo viņa plānā mēs esam ķēnišķīgi priesteri. 1 Peter 2:9 says. 1. Pētera vēstule 2. Nodaļa 9. Pants saka. You are a chosen people. Jūs esat izredzēti ļaudis. A royal priesthood. Ķēnišķīgi priesteri. A holy nation. Svēta tauta. A people belonging to God. Cilvēki, kuri pieder Dievam. That you may declare the praises of him who called you out of darkness. Lai jūs varētu pasludināt slavu tam, kurš tevi ir saucis ārā no tumsas.
into his wonderful light. Savā brīnišķīgajā gaismā. Can you see that's the same process that's happening in Song of Songs? Tas ir tas pats process, kas notiek augstajā dziesmā. He puts a crown of gold on our head. Viņš uzliek zelta kroni uz viņas galvas. And watches us grow to maturity into it. Un skatās, kā mēs pieaugam līdz šim kronim. But here are the eight things that he mentions. Bet ir tādas astoņas lietas, kuras viņš šeit piemin. Your eyes glisten with love like gentle doves behind your veil. Tavas acis spīd kā baloži aiz plīvura. Now Cheryl's already explained to you about a dove. Tad jums jau Cheryl stāstīja par baložiem. And it is mentioned several times in Song of Songs, so God really means for you to pay attention. Un vairākas reizes šie baloži ir pieminēti augstajā dziesmā, tāpēc Dievs grib, lai jūs pievērstu tam uzmanību. And what the king sees is the heart of the maiden. Tas, ko ķēniņš redz, ir šīs jaunās sirds. Even though at this point in the story she has not yet declared her love for him in the way of commitment. Viņa vēl šeit nav nodavusi sev tikai zvērest, ka viņa būs par viņu līgavu. He sees the end from the beginning. Jo viņš jau redz beigas jau no paša sākuma. And he knows the intentions of her heart. Un viņš zina mūsu sirds nodoms. That she will see him as he is and be drawn to him. Ka viņa ieraudzīs viņu kāds viņš ir un ies tuvāk viņam. He sees the seed of the Spirit of God within her. Viņš redz gāru, kas dzīvo viņā. She's behind a veil. Viņa ir tā kā aiz plīvura. Which is a sign of humility and maturity in Christ. Kas parāda pazemību un pieaugumu Kristu. Philippians 2:8 says of Jesus. Filipiešos 2:8 ir teikts par Jēzu. Being found in appearance as a man, he humbled himself. Viņš atrodoties cilvēka izskatā pazemoja sevi. He did not call attention to himself. Viņš nepievērs uzmanību sev. And the maiden is not calling attention to herself. Un arī šī jaunava nepievērš uzmanību sev. Then he mentions her hair. Tad viņš runā par matiem. That's a symbol of devotion. Tā ir nodošanās zīme vai simbols. Her dedication is compared to an animal that's getting ready to be sacrificed. Viņas nodošanās ir līdzīga kā salīdzināt ar dzīvnieku upurēšanu. She's prepared to give herself as a living sacrifice as spoken of in Romans 12:1. Viņa ir gatava sev atdot kā dzīvu upuri, par ko tiek runāts arī Romiešiem 12. Nodaļā 1. Pantā. Then he mentions her teeth. Tad viņš runā par zobiem. When I look at you, I see how you have taken my fruit and tasted my word. Tas viņš skatās uz to, kā tu baudi ar šiem zobiem viņa vārdu. Her ability to eat refers to her teeth. Tātad, lai spētu ēst, ir vajadzīgi zobi. And the maiden still has all of them. Un par laimi jaunavai visi viņi ir mutē vēl. In matched pairs. Un pat pa pāriem. This was not always true of people 3,000 years ago. Tas tiešām ir interesanti, ka cilvēkiem tā ir bijis 3000 gadus atpakaļ. It was very common for them to lose teeth early. Jo viņi ļoti agri zaudēja zobus. But he refers to her strong teeth to let us know that she can take the word of God and eat it and digest it. Un šie stiprie zobi norāda, ka viņa ir spējīga ņemt Dieva vārdu un ēst. Another phrase he uses is like a lamb washed and newly shorn. Un tad tiek runāts par auvju baru, kas tiek tā kā vests mazgāties, peldē. Lambs were a clean animal in the Old Testament and used for sacrifice. Jēri vai avis ir tīri dzīvnieki, kurus var izmantot upurēšanai. We are washed with the water of the word, Ephesians 5:26. Kā saka Efezieši 5:26, ka mēs tiekam mazgāti ar ūdeni, kas ir vārds. And evidently she was too. Un arī, kā redzams, arī viņa tika mazgāta ar šo vārdu. She was freshly sheared. Viņa bija svaigi tā kā nocipta. Meaning that the fleshly tendencies were being cut off of her. Tas nozīmē, ka viņas miesas, tās liekās lietas, miesa tika tā kā nocirsta. Then he mentions her lips. Un tad viņš min lūpas. Your lips are as lovely as Rahab's scarlet ribbon. Tavas lūpas ir kā sarkana purpura aukla. Speaking mercy, speaking grace, refreshing. Un tava mute ir mīlīga, tā runā žēlastību un svaigumu. Her speech has taken on the qualities of the New Testament covenant of mercy and grace. Tad viņa runa tiek pārnest uz žēlastību un žēlastību, jā, latviskā vārda žēlastība, kas ir minēta jaunajā derībā.
The scarlet ribbon is a reference to the blood of Christ shed on the cross. Sarkanā purpura aukle ir Jēzus Kristus asins, kas ir izlietas uz krusta. We want our words to be like apples of gold. Mēs gribam, lai mūsu vārdi ir kā zelta āboli, kas ir ielikt sudraba traukā. Proverbs 25:11. Salmam pamācības 25:11 to saka. Gold refers to divinity. Zelts attiecas uz dievišķumu. Of godliness. Jā, uz dievu lietām. And silver refers to redemption. Un sudrabs nozīmē atbrīvošanu. Our words should bring redemption. Mūsu vārdiem ir jānes atbrīvošanu. To the people around us. Tiem cilvēkiem, kas ir ap mums. But also to ourselves. Un arī mums pašiem. I have a friend who constantly reminds me, don't forget to be kind to yourself. Viņai ir padomnieks, viens cilvēks, kas vienmēr saka, neaizmirsti būt laipna arī pret sevi. And I think you need to be reminded as well. Un jums arī noteikti tas ir jāatgādina. Sometimes we're hardest on ourselves than others. Dažreiz mēs pret sevi attiecamies sliktāk kā pret tuvākajiem, citiem. Then he also talks about her words again. Un tad atkal viņš runā vārdus. And describes them, the words of your mouth are as refreshing as an oasis. Tavi vārdi ir tik atsvaidzinoši kā oāze. Now an oasis is a place in the desert that has water. Tad oāze ir tāda vieta, kur tu var atveldzēties, kur ir koki un ūdens. It's a life-giving place. Tad dzīvības dodoša vieta. And they've just come out of the desert, if you remember in the first part of the song. Ja jūs atceraties, kad viņi tikko iznāca no tuksneša pirmajā daļā. And so he's saying how pleasant she is to him like a refreshing drink of cool water. Un viņš viņai saka, tu esi tik atsvaidzinoši kā vēss ūdens. She's simply delightful to him. Viņa ļoti viņam patīk. Then he says, I see your blushing cheeks open like halves of a pomegranate. Un tad viņš runā par viņa svaigiem, tavi vaigi ir kā granātāboli. Now in the more traditional translation it doesn't say cheeks, it says temples. Tradicionālajā tulkojumā nav teikt vaigi, bet tempļi. But either way this represents her emotions. Bet jebkurā ziņā tie attēlo emocijas. Our emotions are clearly seen on our countenance. Mūsu emocijas ir skaidri redzamas. Sometimes more than we would like. Un dažreiz tās emocijas ir ne tādas, kādas mēs gribētu. But he's pleased to see that she is going to be his blushing bride. Bet viņš ir priecīgs, ka viņa būs viņa līgava. He can discern her emotions. Viņš tātad ņem vērā šīs emocijas. Even if she's trying to hide them. Pat ja viņa cenšas tās slēpt. The veil of meekness speaks of her modesty. Viņas šis pārklājs ir viņas runā par viņas pazemību. Which is appealing to him. Kas viņam ir pieņemams. He wants a bride who will follow him, not one that runs ahead of him. Viņš grib tādu līgavu, kur seko viņam, nevis kur skrien viņam pa priekšu. By delighting herself in him, kura atrod prieku viņā pašā, she will receive the desires of her heart. Un tad viņa saņems to, ko viņas sirds vēlas. Psalm 37 tells us, kā teica psalmā 37. 4. Pantā, take delight in the Lord and he will give you the desires of your heart. Atrod prieku savā kungā un tad tu saņems, ko tavs sirds vēlas. Now that can mean that as you delight yourself in the Lord, he gives you his desires. Tas varētu nozīmēt, ka ja tu atrod prieku savā kungā, viņš dod to, kas ir viņa vēlmes. And then fulfills them. Un tad viņš piepilda tās. Or it could mean that as you delight yourself in the Lord. Var arī būt tā, ka tad, ja tu atrod prieku savā kungā, he fulfills the desires you already have. Un viņš piepilda tās vēlmes, kas jau tev ir. I think it's both. Tās abas lietas ir labas. Because he probably put those desires in your heart in the first place. Jo viņš jau pats ieliek šīs vēlmes tavā sirdī. And then as he looks at her, he sees an inner strength. Un tad, kad viņš skatās uz viņš redz, which is her neck in traditional translations. Viņa spēku, kas ir tradicionālajā tulkumā minēts par kaklus. He says, you are as secure or as resolute as David's fortress. Tu esi tik stipra kā Dāvida tornis. The neck represents our will. Kakls parāda mūsu gribu. If you are stubborn, you might be considered stiff-necked. Ja tu esi ietiepīgs, tad tevi sauc par, tā kā ciets kakls ir, ja? He does not see that in her because she is submitted to him.
Viņš neredz viņu, ka viņa būtu ietiepīga, bet ka viņa ir nodevusies viņam. And her resolute will is compared to David's fortresses. Un viņš to grib, viņa vēlme ir šo kaklu apklāt ar dārgumiem. Where he kept many weapons. Viņam arī ir ieroči. As far as recorded in scripture, David was never defeated when he was in a fortress. Šis Dāvida cietoksnis, ko viņš min, tajā glabājās Dāvida ieroči. He did run from Absalom at one point, but that he abandoned his fortress when he did that. Tad viņš no sākuma, kad viņš cīnījās ar Goliātu, viņš nepaņēma šos Saula ieročus. And because we follow the King of Kings. Tāpēc, ka mēs sekojam ķēniņu ķēniņam. We have weapons that are even better. Mums ir vēl labāki ieroči, labāk par Dāvida ieročiem. And stronger than those in a physical fortress. Stiprāk par tiem, kas ir šai fiziskajā pasaulē. 2 Corinthians 10:4-5. Otrā Korintiešiem 10. Nodaļa 4-5. Pants saka. Tell us that the weapons of our warfare are not worldly ones. Ka mūsu ieroči nav no šīs pasaules. But they are powerful so that we pull down strongholds. Bet tie ir spēcīgi, lai mēs varētu uzvarēt cietokšņus. Then the king talks about her heart and her faith and her love. Un pēc tam ķēniņš runā par savu uzticību un par mīlestību. Your pure faith and faith and love rest over your heart as you nurture those who are yet infants. Tava tīrā ticība un mīlestība, kas guļ tavā sirdī, ir kā daba tiem, kuri vēl ir zīdaiņi. Okay. Now this certainly hasn't happened yet. Tas noteikti vēl nav noticis. He is talking about what he sees in her and what she will do once she is committed. Viņš runā, tā kā redzot to, kas notiks nākotnē. This is a picture of the nurturing church which sustains those who are still immature. Tātad tas apzīmē tā kā draudzi, kura palīdzēs pieaugt tiem, kas vēl nav pieauguši. And we will see this come to maturity near the end of the poem. Un to mēs redzēsim, ka tas sāks piepildīties tad, kad šī poēma ies uz beigām. What he's saying is her faith and love comes out of a pure heart. Ir teicis, ka viņas šķīstajā sirdī mājo gan šī ticība, gan šī mīlestība. Even though she's immature at this point in the journey. Kaut gan viņa vēl šajā posmā ceļojumā ir vēl nepieaugusi. Well, she has been so overwhelmed with all the words of love that he has spoken to her. Viņa ir tik pārņemta ar visiem šiem vārdiem, ko ķēniņš ir runājis uz viņas. She's now ready to commit to him. Ka viņa ir gatava sevi nodot viņam. And this is one of the major turning points in the poem. Un poemā šie ir tie galvenie pavērsienu punkti. She has confidence in his confidence in her. Viņai tagad ir pārliecība, ka viņš ir pārliecināts par viņu. She now sees that it's safe to leave the comforts of home. Tagad viņa ir atradusi, ka viņai ir ērts mājas viņā. And follow him. Ka viņi var sekot viņam. And in verse 6 of chapter 4. 4. Nodaļā 6. Pants. This is also the Passion translation. Atkal tulkojums ir citādāks. This is what she says. Tā viņa saka. I've made up my mind. Es esmu izdomājusi. Until the darkness disappears. Pirms tumsa pazudīs. And the dawn has fully come. Un rītausma ir pilnībā atnākusi. In spite of shadows and fears, neskatoties uz ēnām un bailēm, I will go to the mountaintop with you. Es iešu kopā ar tevi uz kalna galu, the mountain of suffering love, uz kalnu, kurā ir mīlestība, kuru var ciest, and the hill of burning incense. Un kalns, uz kura tiek dedzināts incense, kā nebija. Vīreks, jā, vīreks. Yes, I will be your bride. Un es būšu tava līgava. Earlier in the story he came leaping over the mountains to find her. Agrāk stāstā mēs redzējām, ka viņš lēkāja par šiem kalniem, lai atrastu viņas. Now she's willing to go with him even though she sees those are difficult places. Tagad viņa pati grib iet ar viņu, kaut gan viņa zina, ka tā ir sarežģīta vieta. And there will be sacrifices to make. Un ka būs jānes upuri. She will go even though the day has not yet dawned. Viņa ir gatava iet, kaut vai diena vēl nav sākusies. She cannot see where they're going. Viņa pat neredz, kur viņa iet. But she will be with him. Bet viņa būs kopā ar viņu, un ar to pietiek. That's what matters most. Tad tam tik ir nozīme.
The burning incense reminds us of that in the temple it was required to be burning 24 hours a day. Vīraksts bija jādedzina templī 24 stundas diennaktī. In Revelation 8 we're told the incense is the prayers of the saints. 8. Nodaļā Atklāsmes grāmatā teic, ka vīraksts ir svēto lūkšanas. Her prayers will rise as the burning incense. Viņu lūkšanas pacelsies kā degošs vīraks. Her intimacy with him is going to increase. Tas nozīmē, ka viņas intimitāte vai personīgās attiecības ar viņu pieaugs. Well, there is a leap in his spirit when she commits to him. Un viņa garā, viņš tā kā garā palecās, kad viņa piekrīt iet ar viņu. He reaffirms her beauty and his love. Viņš atkal atjauno viņas mīlestību un skaistumu. In verses 7 through 11. Ja mēs lasām no 7. Līdz 11. Pantam. He says, perfect is your beauty without flaw or blemish. Tavs skaistums ir pilnīgs, bez jebkādiem trūkumiem. Which reminds me of Paul's description of the church. Kurš man atgādina Pāvila aprakstu draudzei. Ephesians 5, 26 and 27. Efeziešiem 5. Nodaļā 26. 27. Pantā. Where Christ presents it to himself. Kur Kristus to prezentē. Not having spot or wrinkle, but holy and without blemish. Kur viņa būs bez traipa un bez krunkas, svēta. The king is held hostage by her beauty. Un tam kungam ir liela patika par viņas skaistumu. And the jewels and gold around her neck. Un juvelieru izstrādājumu un zelts ap viņas kaklu. Are compared to the graces of righteousness. Tiek salīdzināts ar žēlastību un taisnību, which he has shined on her by the Holy Spirit. Kuru viņš ir nolicis uz viņas caur Svēto Garu. In Simon's translation of the Passion, Simona tulkojumā, the king uses several phrases in the next couple of verses. Ka vairākos pantos tiek minēts šāds. He calls her bride of the mountains. Viņš tiek saukts par kalna līgavu. And twice he calls her my beloved, my equal, my bride. Divas reizes ir teikts mana mīļotā, mana vienlīdzīgā, mana līgava. This is the first appearance in the Old Testament of the word bride. Te ir pirmā reize, kad vārds līgava parādās vecajā derībā. And first mentions are always significant. Un tas, ka tas pirmo reizi tiek minēts, tas ir nozīmīgi. In verse 9 he also says you have ravished my heart. Un 9. Pantā teica, tu esi sagūstījusi manu sirdi. The king's overwhelmed with her beauty. Tas kungs ir pārņemts ar viņas skaistumu. And with the thought that she's becoming his very own. Un ka ar tām domām, ka viņa būs piederīga tikai un vienīgi viņām. Now I want to remind you again, this is the same thing he sees when he looks at you and me. Un tas pats notiek arī tad, kad viņš skatās uz tevi un uz mani. He sees your heart. Viņš redz tavu sirdi. He knows you want to follow him. Viņš zina, ka tu gribi sekot viņam. And the desire of your heart is lovely to him. Un ka tavu sirds vēlme ir mīlēt viņu. And in the story he beckons her once again. Un tad atkal šajā stāstā. Come with me. Viņš saka, nāc man līdzi. We will look down from the crest of the glistening mountains. Mēs skatīsimies lejā no kalnu galiem. And from the summit of our sublime sanctuary. Un no mūsu svētnīcas. Paul described this position as seated in the heavenly realms with Christ Jesus. Pāvils šo aprakst kā mūsu pozīciju debesīs Jēzu Kristu. Beloved, our destiny as the bride of Christ is far above anything we can ask or imagine. Mīļie, liktenis kā Kristus izredzētā līgava ir vairāk par to, kā mēs spējam iedomāties. Jesus is enthralled by who we are becoming. Jēzus jau ir pārņemts ar to, kādi mēs būsim. Both individually and as a church. Gan individuāli, gan kā draudz kopumā. And not just this church, when I say the church in that context, I mean the body of Christ in the world. Un kad es saku draudz, es nesaku tikai par šo draudzi, bet vispār kā Kristus miesu visā pasaulē. So he's drawing us to make one of our primary purposes to increase in intimacy with him. Viņš velk mūs pie tās lielākā liktenes un būtības, kas mums vajadzīgas vairot personīgas attiecības ar viņu. We are to begin now to bring the kingdom to earth. Mums ir jāsāk jau tagad, lai atnestu debesu valstību uz zemes. Now it's true that when Jesus returns, he will bring the kingdom in its fullness. Protams, tad kad Jēzus atgriezīsies, viņš atnesīs debesu valstību pilnībā šeit.
But we are to plant seeds in our lives and the lives of others around us. Bet mums, kas ir jādara, mums ir jāsēj sēklas cilvēkos, kas ir ap mums. So that the fruit of the kingdom begins now. Lai tie augļi, kas būs valstībā, jau sāktos tagad. And as his spirit waters those seeds, un tad viņa gars aplies šīs sēklas. We see the first fruits of the kingdom. Un mēs ieraudzīsim pirmos augļus šajā valstībā. Forgiveness of sin, grēku piedošana, healings and deliverances. Atbrīvošana un dziedināšana. Verses 12 through 15 in chapter 4. Ceturtajā nodaļā, ja mēs lasīsim 12. 15. pantu. Contain another precious description of the bride. Tur atkal ir brīnišķīgs līgavs apraksts. God speaks to the treasure in her and in us. Dievs runā par dārgumiem, kas ir viņā un mūsos. And calls it forth. Un sauc tās jau esošs. He calls what is not yet as though it is already true. Tad atkal viņš runā par lietām, kuras vēl nav, bet kuras viņa acīs jau ir taisnība un patiesība. We can do the same thing. Un mēs ar to varam darīt. Speak words of encouragement to other people to Mēs varam runāt vārdus kā iedrošinājumu citiem cilvēkiem. To encourage them to become all God intends for them to be. Lai viņi kļūtu tādi, kā Dievs viņus ir paredzējis, lai viņi būtu. When God looks at us, he sees what he likes best. Un kad Dievs skatās uz mums, viņš ierauga to, ko viņš mīl visvairāk. Remember King David? Vai jūs atceraties ķēniņu Dāvidu? He was a great king who saw great things in the spirit that hadn't happened yet. Viņš bija brīnišķīgs ķēniņš, un viņš redzēja lietas, kuras vēl nebija notikušas. But he was also an adulterer and a murderer. Bet viņš bija arī laulības pārkāpējs, un viņš bija arī slepkava. But it's encouraging to me that when God described David's life in one phrase, un man iedrošina tas, kad kā Dievs skatās uz Dāvida dzīvi vienā frāzē. He said he is a man after my own heart. Viņš saka, tas ir cilvēks pēc manas sirds. And fortunately for you and me, par laimi tev un man, God speaks about us with that same grace. Dievs runā tieši tādā pat žēlstības mērā par mums. These verses 12 through 15 have a special meaning to me personally. Priekš manis ir īpaša nozīme šīm rakstvietām apustuļu darbā 13:22. Because they were given to me as a prophecy many years ago. Jo daudz gads atpakaļ man tas tika iedots kā pravietojums. To think that the Lord feels this way towards you and me. Lai tu zinātu, ka Dievs tā jūt par tevi un mani. Is beyond my human understanding. Un ka tas ir pār mūsu cilvēciskam saprātam. But I accept it by faith in spirit. Bet tas ir jāpieņem ticībā un garā. It's through his grace and mercy that he sees us with eyes of love. Ka viņš skatās mūs ar mīlestības acīm caur savu žēlastību. There's also a personal effect to this. Jā, viņai arī šeit ir speciāls personīgas nozīmes lieta. Because one of my grandmother's maiden name on my dad's side. Viņas vecmāmiņa no tēta puses. Her last name was Fountain. Viņai pēdējais vārds vai otrais vārds bija Fountain. Strūklaka. So anytime I see fountain, springs, water. Tikko kā viņa ierauga, kur ir strūklaka vai avots vai kaut kāds ūdens. I go, oh, I can claim that one. Un es teicu, es varu to dzert. So the Lord will speak to you with verses like that. Tad Dievs runās uz tevi vērts ar kaut kādiem pantiem. He will let you know of things that are for you and your family and your life. Tu zinās, ka tas vārds ir konkrēti tev, tavai ģimenei un tavai dzīvei. So watch for them. Tāpēc skaties, pēc meklē tādas rakstvietas. Un baudi tad, kad tu tādas saņēmis. And keep rehearsing them. Un atkārto priekš sevis. Open your heart to receive these words. Atver savu sirdi, lai pieņemtu šos vārdus. As we listen to the affirming words of our king. Kad mēs skatāmies šiem pozitīviem vārdiem, ko ķēniņš runā. This is verses 12 through 15 in the Passion translation. Tie būs no 12. Līdz 15. Pantam. He says, my darling bride. Mana dārgā līgava. My private paradise. Mana privātā paradīze. Fasten to my heart. Piesien sevi manai sirdī. A secret spring are you that no one else can have. Tu esi noslēpumains avots, kurš nevienam citam nepieder. My bubbling fountain hidden from public view. Tu esi burbuļojoša strūklaka, kas citu acīm ir noslēpta. What a perfect partner to me now that I have you. Tu esi perfekts, pilnvērtīgs partneris man. Your inward life is now sprouting, bringing forth fruit. Tava iekšējā dzīve tagad uzaust kā ārsenis un nes augļus. What a beautiful paradise unfolds within you. Kāda brīnišķīga paradīze ir saglabāta tevī.
When I am near you, I smell aromas of the finest spice. Kad es esmu tev tū, es jūtu, kā smaržo tavas brīnišķīgākās garšvielas. For many clusters of my exquisite fruit. Tur ir daudzi ķekari ekskluzīviem augļiem. Now grow within your inner garden. Un tas viss aug tavā iekšējā dārzā. Your life flows into mine. Tava dzīve ieplūst manā. As pure as a garden spring. Tik tīra kā dārza avots. A well of living water springs up from within you. Dzīvā ūdens aka tek no tevis. Like a mountain brook flowing into my heart. Kā kalna avots, kas ieplūst manā sirdī. And one of the fun things to me about this scripture that was given to me earlier. Un šī rakstvieta bija iedot viņai daudzus gadus atpakaļ. Is not only all the references to water and brook and fountain. Nevis tas, ka tur ir ūdens un dažādi avoti. But the fact that the person who gave it to me did not know that the word fountain was in my heritage. Un šis cilvēks, kas šo rakstvietu atklāja, viņai nezināja, ka viņas rados ir šis uzvārds, šis strūklaka, ja, ka tur ir kāda saistība. Our greatest blessing is that we are passionately loved by God. Mūsu lielākā svētība ir tā, ka Dievs mūs mīl karsti. And we are privileged to return that love to him. Un ka mums ir privilēģija šo mīlestību arī atgriezt viņam. This is love. Tā ir mīlestība. Not that we love God. Nevis tā, ka mēs mīlam Dievu. But that he loved us. Bet ka viņš mīlēja mūs vispirms. And sent his son. Un sūtīja savu dēlu. 1 John 4:10. 1. Jāņa vēstule 4:10. We're told in the first great commandment. Kas ir teikts pašā svarīgākajā bauslī? To love the Lord our God with all of our heart, our mind, our strength and soul. No visu savu sirds, no visu savu spēku, ar visu savu dvēseli. God always supplies everything that we need. Dievs apgādā mūs ar visu, kas mums ir vajadzīgs. So if we take that verse and kind of look at it a little bit different way. Ja mēs paņem šo pantu un paskatītos uz to savādākā veidā. We know in combining it with the scripture we just read from 1 John. Mēs to varam savienot ar šo 1. Jāņa pantu. That he loves us with all of his heart, his mind, his soul. Ka viņš mīl mūs ar visu savu sirdi, ar visu savu prātu, ar visu savu dvēseli. And then we can love him in return. Un tad mēs viņu varam mīlēt tā kā atpakaļ. You are a garden of delight to him. Tu esi kā dārzs, kurā viņš var baudīt. He is establishing within your life and mine a garden of Eden. Viņš atjauno tavā un manā sirdī Ēdenes dārzu. Where he can walk with us and talk to us face to face. Kur viņš var staigāt un būt kopā ar mums seju pret seju. He speaks to the treasure within us. Viņš runā par tiem dārgumiem, kas ir mūsos. Causing it to rise to the surface so we become more like him. Lai tie izpeldētu tā kā uz ārpusi un lai mēs kļūtu līdzīgāki viņam. We are to focus on the treasure within ourselves and others. Mums ir jāfokusējas vai jāskatās uz tiem dārgumiem, kas ir mūsos un citos cilvēkos. You become like the thing that you focus on. Jo tu kļūsti tāds, kā lietas, uz kurām tu vērs savu skatienu vai uz ko tu fokusējies. And this scripture is telling us that unlike flowers which bloom and then fade, šī rakstiet arī parāda, kā ziedi, ka tie zied un tad tie izgaist. The things that are precious in God's sight are eternal. Kad Dieva lietas, kas Dievam ir īpašas, tās ir mūžīgas. And he is growing those things in you and in me by the power of his Holy Spirit. Un šīs mūžīgās lietas viņš audzina tevi un mani iekšienē. He planted the seed of his glory in us. Caur savu svēto garu viņš grib redzēt savu slavu. And he's going to see that it grows and brings forth fruit. Un to viņš redzēs šo slavu, ja šie augļi augs mūsos un nesīs. That's encouraging because you and I by ourselves cannot bring forth eternal fruit. Tas ir iedrošinoši, jo mēs paši nespējam nest mūžīgus augļus. I had a dream years ago about a house where I once lived. Pirms pāris gadiem es redzēju tādu sapni. And in the dream there was a walled garden in front of the house and a little bit to the left. Bija tāda māja un mājas kreisajā pusē bija tāds garš dārzs. And the thing that confused me at first about that dream? Lieta, kas man liktā sajusties dīvaini par šo sapni bija. There was no gate in the wall. Ka nebija ne sienas un nebija vārti. And I thought, how do people get in? Tur bija siena un nebija vārti, un viņi domāja, kā var tikt iekšā šai dārzā. And later I realized the gate was around on the back. Un tad viņi saprata, ka tie vārti ir aiz dārza aizmugurē. The house represented my life.
tā māja ir tā kā reprezentē viņas dzīvi. And the gate was there as a private entrance into the garden. Un vārti bija kā ieeja dārzā. He was calling me to spend time with him. Viņš aicināja man pavadīt laiku ar viņu. Although at the time I didn't realize that's what that was a picture of. Jo tai laikā, kad šo sapni redzēju, es nezināju tās skaidrojumu. I did start spending more time with him. Es sāku pavadīt daudz vairāk laika ar viņu. I just didn't realize that's what that picture meant. Un tad es sāku saprast nozīmi tam sapnim, ko es redzēju. And one of the fun things about this garden? Un ziniet, kas tāds jautrs par šo dārzu? Is that it's larger on the inside than it looks like on the outside. Ka ieejot iekšā dārzā, tas ir daudz lielāks, kā viņš izskatās no ārpuses. When you get inside the walls, tad, kad tu iekļūst iekšā pa šiem, caur šīm sienām, there's a beautiful bubbling fountain. Tur ir brīnišķīgi burbuļojoša strūklaka. There are walkways. Tur ir celiņi. There are flowers. Ziedi. It's a beautiful place to be. Skaista vieta, lai tur būtu. I believe that's symbolic. Un es domāju, tas viss ir simboliski. That our spiritual life within us, ka mūsu garīgā dzīve mūsu iekšienē, is larger than our physical bodies hold. Ir daudz lielāka, kā mūsu fiziskais ķermenis to spēj saturēt. It's a personal space where we go to spend time with Jesus. Tā ir personīgā vieta, kur mēs varam pavadīt laiku kopā ar Jēzu. You and I are precious to our bridegroom king. Es un tu, mēs esam īpaši un dārgi mūsu ķēniņam, mūsu līgavainim. We are his private garden. Mēs esam viņa privātais dārzs. Yielding fruit for his enjoyment. Kas nes augļus viņam par prieku. He wants us to enjoy him in the same way that he enjoys us. Un viņš grib, lai mēs par viņu priecājamies tāpat, kā viņš priecājas par mums. Amen. Amen. We have come to the place now where she has committed herself to him. Tagad mēs esam nonākuši līdz tai vietai, kur viņa ir nodevusi sevi viņam. But she's not quite yet the bride she's going to be. Bet viņa joprojām vēl nav tāda līgava, kādai vajadzētu būt. Still several more seasons to go. Vēl ir daudz dažādi laiki, kuriem jāiet cauri. And after the next break, un pēc nākamā pārtraukuma Tanya's going to tell us about the next season. Tanya pastāstīs par nākamo sezonu. So we're going to take a 10-minute break. Atkal 10 minūšu pārtraukums. So you don't fall asleep on Tanya. Un tāpēc, lai jūs neaizmigtu tad, kad Tanya runās. And I have been told that there's more than coffee, there's juice and water and other things. Un ka ne tikai kafija, bet arī sula un ūdens būs pieejami, ja? Un es gribētu vēl pateikt, paceliet rokas tie, kas grib aizlūkšanas saņemt. Privāt, no individuālās, ja? Varbūt es varu palūgt Liliju pierakstīt pēc vārda, ja? Pa kārtai uzliek, kas pienāks klāt. Jo mums tā kā, mēs gribam zināt, vai mēs šodien varam uzspēt no visus izlūkt, un varbūt kāds ir tad nākamā dienā, tad vēl nākamā var, ja? Rīt arī varam. Jo mums te dažās vietās ir bijis tā kalpot, kad neredz galu tam lūkšanām, ja? Ka mēs uzskat varam tikai aprunāties, ja? Ja tu galīgi netiec citā dienā, nu saka, ka tikai šodien, varbūt tad mēs, nu, drusku aprunāsimies kaut kādā kafijas tevi pārtu, mēs drusku parunāsim, tad vai tad, kad beigsies tā pēdējā sesija, ja? Mums bija plāns tāds, kad lūkšanas, nu, kad pulksteni, tad mēs beidzam pēdējā sesija kaut kur, Pāri, man liekas. Tas nav. Pus sešos, lielāk, nu pār pieciem. Un tad ir pārtraukums pusotru stundu līdz septiņiem. Un pēc tam, faktiski, tad būtu tā kā slavēšana, lūkšana par Latviju. Lūkšana par Latviju, mēs dziedāsim himnu, es domāju, ja? Latviešu ko? Dziedāsim himnu šodien. Tautas lūkšana, ja? Nepalaid garām to. Un tad pēc tam varētu būt šīs lūkšanas. Ja, tu tad neliels tāds iedrošinājums vārds, bet vārds vai te būs liecība, nu kaut kas tāds, ja? Un mēs, es domāju, pienesīsim upuru arī, ja? Un tad pēc tam būs vairāk tieši tās lūkšanas individuālās būt, ja? Ja viņas ir, ja gandrīz visi grib, tad tas var ievilkties ļoti ilgi, tad mēs kaut ko varam parunāt, sarunāt kaut kā pa daļām vai kā. Bet varbūt, kad varēs visi vienā šovakar. Viņas svētdien arī būs. Tie, kas mūsēja, varbūt tie var, kas svētdien būs šeit dievkopā, tie var tā kā, nu, palaist citus, ja, tā kā, varbūt tos ciemiņus, kas atbraukuši, kas atkal netiks svētdien, ja? Tāds ir lūgums. Labi, tagad mudīgi padzirties, mudīgi tur kaut kur vēl vajag, izkustēties un ātri atpakaļ un klausamies par mīlestību. Kā gal